Dzīvnieku aizstāvji kārtību, kā suņus un kaķus jāpārdod, gaidījuši jau ilgi, jo sludinājumos bieži vien redzama maldīga informācija par dzīvnieku, stāsta dzīvnieku patvērsmes labās mājas vadītāja. Dzīvnieciņi atdoti nepiemērotā vecumā ar diezgan apšaubām veselības stāvokli un neviens par to neatbild. Pārdot dzīvnieku, sakot, ka tā ir šķirnes dzīvnieki vai sunīši vai kaķīši, bet nekāda siltsraksti to neapliecina. Un tādēļ mēs jau gadiem skatījāmies, kā varētu to sakārtot, lai, lai teiksim, gan vilks ir paēdis, gan kaza dzīva. Turpmāk sludinājumā būs jānorāda dzīvnieka vecums, šķirne, tikai ar ciltsrakstu esamību, izcelsmes valsts, veselības stāvoklis un čipa numurs. Dzīvniekus uz jaunajām mājām nedrīkstēs vest ar ārējiem parazītiem, bez pases vai vakcinācijas apliecības. Kucēni pie saimniekiem varēs doties neagrākā 2 mēnešu vecumā, bet kaķēni jaunajās mājās varēs nokļūt ne ātrāk kā pēc 12 nedēļu sasniegšanas. Patversmes vadītāji gan min, ka viņas prāt kaķēni mājām ir gatavi ātrāk. Es domāju, šeit pirmie, kas izjutīs to viskrasāk, ir dzīvnieku patversmes, jo es apšaubu, ka tur, kā mēs parasti sakam, tā Ante Bauskā, atrodot šķūnītī kaķēnus, viņa būs spējīga iziet visus tos soļus. Zemkopības ministrijas valsts sekretārs uzsver, ka šis ir tikai pirmais solis uz dzīvnieku aizsardzību. Tas graujošākais bija šie pamestie dzīvnieki, kur patvērsums vai dzīvnieku glābēji bija paņēmuši. Viņi viņus nevarēja uzturēt vai vienkārši šo dzīvnieku skaits bija paliels un viņi meklēja dažādas risinājumus. Šis ir tikai sākums paredzētajiem dzīvnieku aizsardzības likuma grozījumiem, kuras stāsies spēkā 1. jūlijā. Aleksandrs Traumi, Jānis Goldbergs, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.